Labdien, mani dārgie draugi! Mēs atkal esam kopā, varbūt mazliet tā virtuāli, bet es zinu, ka daudzi lūdz, daudzi svētī šo kalpošanu, atbalsta, finansiāli atbalsta to, ka dalās soctīklos arī stāsta par to, ka ir tādi raidījumi, kuri nes Dieva gaismu, nes Dieva spēku, nes atbrīvošanu un pārmaiņas cilvēku dzīvēs. Tāpēc, ka tanī visā ir svētais gars, viņš darbojās. Un arī šodienas tēma es gribētu, lai palīdz atbrīvoties no skumjām. Mēs pagājušreiz runājām par bēdām, bet ir skumjas. Tātad ir tāds iekšējs stāvoklis, kad nav prieka, ka cilvēks ir nospiests, tātad nav tā kā cerības viņam. Ir jānopūšās, un viņš palicis tāds mazrunīgs. Kaut kas ir noticis ar viņu, viņš ir tā kā ierāvies, viņš tā kā savā gliemažu vāciņā ir iegājis. Kāpēc viņš tagad ir ar tādu skumīgu prātu, ar tādu tā kā negatīvismu, viņš jau iespējams ir tuvu depresijai? Kas ir noticis? Kas ir noticis? Tāpēc arī ticīgam cilvēkam var būt tāda uzbrukumi, un var būt tāda situācija, ka viņš ir ar skumjām, un arī Bībelē ir par to diezgan rakstīts, un viena tāda rakstuvieta no Korintas draudzes, ko apostols Pāvils apraksta, arī viņš saka par skumjām, ka korintiešiem, kuri bija apdāvināti ar svētā gara dāvanām, kuriem Dievs bija rādījis daudz zīmju un brīnumu, un viņu dzīvēs atnāca skumjas, un tāpēc skumjām ir divi veidi, ir pasaulīgās skumjas un ir dievišķās skumjas. Ar ko viņas atšķirās, mēs izlasīsim un par to padomāsim. Rakstīts 2. Korintiešu 7. Nodaļa no 8. Panta. Jebšu es jūs ar savu vēstuli esmu skumdinājis, tomēr es to nenožēloju. Ja es agrāk arī to nožēloju, jo es redzu gan, kā šī vēstule jūs skumdināja, lai arī tikai uz brīdi, tad tagad es priecājos ne par to, ka jūs tapāt skumdināti, bet par to, ka jūs tapāt skumdināti uz atgriešanos, jo jūs esat skumdināti pēc Dieva prāta, lai jums nekas no mums nenāktu par ļaunu. Jo dievišķas skumjas dod atgriešanās svētību, ko neviens nenožēlos, bet pasaulīgās skumjas nes nāvi. Jo redziet, šīs dievišķās skumjas, kādu rosību, tās ir jūsos modinājušas, pat aizstāvēšanos, uztraukumu, bailes, ilgas, centību, sodīšanu. Par ko apostols Pauls šeit saka? Par to, ka viņš bija norādījis vainu. Viņš bija pateicis viņiem, ka mīļiem bērniem par to, kas nav pareizs viņu dzīvēs. Un tas radīja viņu starpā tādas pārunas, un tiešām viņi ieraudzīja sevi Dieva gaismā, jo Pauls bija svētā gara vadījis, kad viņš rakstīja šo vēstuli 1. Korintiešiem. Viņš norādīja daudz, daudz problēmas, kas bija iekšā, kas bija apslēgts, par ko viņi tā kā klusēja, bet darīja, un tas raugs bija iemests, un viņš sāka norādīt to, parādot Dieva spogulī, tātad viņu seju, viņu patieso seju. Un kas notiek? Viņi sāk nožēlot, viņi bēdājas, viņi iespējams arī tādi paliek klusi, tā kā pārdomā sevi. Tad kas tad ir noticis? Jā, mēs esam atkāpušies no Dieva, kā arī vecajā derībā mēs esam lasījuši daudz, daudz. Tur rakstuvietas par to, ka cilvēki ieterpās maisos, pelnus uz galvas, bēra un gavēja un raudāja un lūdza, lai Dievs apžēlojas un lai Dievs piedod. Tad tas arī bija tā skumjas. Tur bija tas, ka viņi te pat beigās rakstīs, ka viņi aizstāvējās, viņi tā kā bija uztraukumā, bailes bija, ilgas centība, sodīšana. Tad viņi nosūda, viņi kā tas muitnieks sita sevi krūtīs un teica, esi man grēciniekam žēlīgs, tad nāci pie Dieva, viņi gribēja pārmaiņas, tātad dievišķās skumjas, tā ir svētā gara darbība cilvēka dzīvē, kura norāda uz grēku, uz vainu. Un ja mēs atzīstamies savos pārkāpumos, tad viņš ir uzticams un taisnīgs, ka viņš mūs piedod grēkus un šķīsta mūs no visas netaisnības. Tātad tas atved cilvēku pie atgriešanās. Un tā kā Jēzus rakstīts Ebrejiem 1:9, ka tu esi mīlējis taisnību un ienīdis
netaisnību. Tāpēc tavs Dievs ir svaidījis tevi ar prieka eļu vairāk par taviem biedriem. Tātad ir prieka eļa, ir svaidījums, ir cerības spēks, ir drosme. Cilvēks ir piepildīts un pārpildīts ar svēto garu. Tātad svētā gara klātbūt cilvēka dzīvē spēcīgi darbojas un cilvēks virzas tālāk un ir vadīts no Dieva gara. Bet ir arī šeit pasaulīgās skumjas, par kurām ir teiks, ka pasaulīgās skumjas nes nāvi. Cilvēks kalpo Dievam un viņš sāk skatīties tā kā asau 73. Nodaļā. Psalmos mēs lasām, viņš skatās apkārt un redz, skaties, kā pasaulīgie cilvēki dzīvo. Viņiem veselība laba, viņi brauc ar labām mašīnām, pat viņa acis ir tā kā izlīduši no tā treknuma, ka viņi tā visi dzīvo labi, bet es te kalpoju, vai es varbūt veltīgi esmu to darījis, jo tiešām man arī vajadzēja kaut kur nodoties kaut kādās pasaulīgajās lietās un nedomāt par Dievu valstību tik daudz, neiet uz draudz, varbūt tai laikā vajadzēja kaut kādu otro darbu paņemt un vēl sapelnīt. Un cilvēks tā kā sāk tā kā ieskatīties šai pasauli un redz, kā viņiem labi iet. Un man tā nepārāk, un tās atnāk tādas skumjas un tādas pārdomas, un cilvēks tā kā ir nosvārstījies. Un tāpēc Dievs saka, ka tas atnesīs tev nāvi, tas tev attālinās no Dieva, tas tev nedos prieku, jo tas nav tas ceļš, ko Dievs grib. Dievs grib, lai tu viņam kalpo. Tas nenozīmē, ka materiālās lietas ir slikti, tad, kad ne viņas mums kalpo, bet mēs viņām kalpo, un ka mēs neredzam tanī Dieva evaņģēliju, ka es gribu, lai tas viss pakalpo Dieva evaņģēlijam, bet es sāku sevi ar citiem salīdzināt, ko viņi ir sasnieguši dzīvē un ko es esmu sasniedzis dzīvē. Tad mēs skatāmies ar materiālajām acīm, tad ar to fizisko, ar to pasaules mēru. Un tad cilvēks sāk kurnēt, viņam negribās lūgt, viņš tā kā ir aizvainots, bet Dievs saka, es vedu tevi cauri visam tam, un beigu beigās tu redzēsi, kādu godību tevi sagaida. Un tāpēc arī Asavs beigās saka, ka es neprātīgi domāju, tas nebija pareizi. Es ieraudzīju viņu galu, es iegāju Dieva svētnīcā, es iegāju Dieva klātbūtnē. Viņš saka, man ir aplaimotais Dieva tums, man ir grūtības, bet es zinu, Dieva žēlstība ir manā dzīvē. Tas kungs ir ar mani. Viņš ir mana daļa mūžīga. Viņi pakrīt un pazūd, bet mēs turamies un stāvam stipri. Tāpēc brīnišķīgi tam cilvēkam, svētīgi tam cilvēkam, kas savu pamatu ir licis tā kunga vārdā. Un tāpēc Dievs arī šeit mūs grib iemācīt, lai mēs paļaujamies uz viņu, lai mēs skatāmies uz viņu un lai mēs zinām, ka nekas mūsu dzīvē nenotiek tāpat, ka tiem, kas mīl Dievu, visas lietas nāk par labu, tāpēc, ka mēs pēc viņa mūžīgā nodoma esam aicināti. Lai Dievs katru no jums svēti, lai Dieva roka ir ar jums, lai Dieva spēks jūsu dzīvē darbojas un lai Dievs pagodinās ļoti varani caur tavu dzīvi Jēzus vārdā. Āmen. Uz redzēšanos.